izskatās, ka tuvākajā laikā Tallinas šosei varētu kļūt par Tallinas ielu. Kāpēc? Ir dažas pazīmes, tu daļ parādīsim. Lūk, te patās Tallinas šosejas malē uzcelt kādu jaunu ēku. Nu, mēs tāds pēc dzīvojamies, kaut kāda saimniecības darbība varētu notikt. Un jauns asfaltiņš pat taisno ārā uz Tallinas šosejas, bez ieskriešanās joslas, bez bremzēšanas joslas. Vienkārši ārā priekšā mašīnām, kuras brauc garām 90 km/h. Kā to var dabūt gatavu? Es nesaprotu. Tepat blakam ir viens plakāts, ka arī tirgo nekas no īpašuma. Nu, tad nākamais nopirks zemes gabalu, nākamo pieslēgumu, un tā pavisam vienkārši Tallinas šosē kļūst par Tallinas ielu ādažos. Un lūk, tepat 100 metrus tālāk ir normāls pieslēgums ar visu gājēju tiltiņu, ar bremzēšanas joslu, un par šo pieslēgumu varētu apkalpot visas tās mājas, kas tur atrodas tālāk. Un tagad īsti nav skaidrs, kurš tad ir muļķis? Tas, kurš iztērē naudu par šo te visu sarežģīto pieslēgumu ar visiem tiltiņiem un bremzēšanas joslām, vai tas, kurš taisās nosisties, vienkārši brutāli pat taisno, izbraucot ārā uz šosejas? Es nezinu. Lūk, kā vajadzētu izskatīties ceļam blakus šosejai. To var redzēt tepat posmā no Ādažu viadukta līdz gājēja tiltiņam. Te ir speciāli uzbūvēta paralēla iela priekš tām mājām, kas atrodas turpat blakus. Un tādai būtu jāturpinās līdz pat Cernikavas pagriezienam, kur atkal ir pieslēgums šosejai. Taču izskatās, ka šo jauko, drošo, visiem ērto iestādījumu var apiet un tikt ārā uz šosejas, kur vien vēlas. Paskatieties kartē. Te pat blakus ir ļoti daudz māju, kuras izmanto esošo ceļu pieslēgumu, un viss ir droši. Bet tagad ir parādījies precedents, ka to var ignorēt un izlausties uz šosejas, kur vien ienāk prātā. Varbūt, ka tas šķiet ērti tam vienam, kurš nopircis zemes gabalu tuvu šosejai, bet tiem tūkstošiem, kas pārvietojas pa šo ceļu, tas ir vienkārši draudz satiksmes drošībai. Nu, lūk, tāda ir tā situācija. Un nav pat svarīgi, vai tā ir Tallinas šosē, Bauska šosē vai Liepājas šosē. Situācija visur ir vienāda. Tā mēs būtībā paši sev to valsti arī nozogam. Paši sametamies visu kopā uzbūvojam šosē, bez tam katrs, kur vienā prātā nopirka kāds zemesgabo, mierīgi uztais krustojumu ar šo šosē. Tā tā satiksme kļūst bīstamāk, palēninās, un nav mums vairāk šosēs, paliek tikai iela. Vai mums to vajag? Padomājiet. Un kamēr mēs visu kopā domājam, uzmanīsimies. Uz šādām šosejām ļoti daudz ir tāda vieta, kur ir mazie pieslēgumi, kur katrs rauj reizi pa labu kā grib, bez bremzēšanas joslām. Brauksim pašprātīgi un lēnā garā sakārtosim valsti.